lasījums no 2. vēstules korintiešiem 4. un 5. nodaļas. Tādēļ, ka mums šī kalpošana ir pēc mums dotās žēlastības, mēs nepiekūstam, bet mēs atsakām slepenai bezkaunībai, nestaigādami viltībā, nec Dievu vārdu pārgrozīdami, bet ar patiesības parādīšanu darīdami paši sevi pieņēmīgus ik katra cilvēka sirdsapziņai Dieva priekšā. Bet ja mūsu vēsts ir apsekta, tad tā ir apsekta tajos, kas pazūd. Tajos šās pasaules dievs ir apstulbojis neticīgās sirdis, lai tiem nespīd godības pilnās prieka vēsts spožums no Kristus, kas ir Dieva attēls. Jo mēs nesludinām paši sevi, bet Kristu Jēzu, to kungu, bet sevi, ka esam jūsu kalpi Jēzus dēļ. Jo Dievs, kas sacījis, lai gaisma austu no tumsas, ļauj gaismai spīdēt mūsu sirdīs, apgaismošanu dot, ka atzīstam Dieva godību Jēzus Kristus vaigā. Bet mēs šo dārgumu turam māla traukos, lai lielais spēks būtu no Dieva un ne no mums. Mēs visur topam spaidīti, bet tomēr nenospaidīti. Mēs esam neziņā, bet tomēr neesam izmisuši. Mēs topam vajāti, tomēr neesam atstāti. Mēs topam pie zemes mesti, tomēr neejam bojā. Mēs ar vien tā kunga Jēzus miršanu visur līdz nesam savās miesās, lai arī Jēzus dzīvība mūsu miesās parādās. Jo kamēr dzīvojam, vienmēr topam nodoti nāvē Jēzus dēļ, lai arī Jēzus dzīvība parādās mūsu mirstīgās miesās. Tātad nāve ir spēcīga mūsos, bet dzīvība jūsos. Bet kad mums ir tas pats ticības gars, tā kā stāv rakstīts, es esmu ticējis, tāpēc es esmu runājis, tad mēs arī ticam, tāpēc arī runājam, zinādami, ka tas, kas to kungu Jēzu ir uzmodinājis, arī mūs caur Jēzu uzmodinās un līdz ar jums stādīs priekšā. Jo viss tas notiek jūsu dēļ, ka žēlastība vairodamies pie daudziem, vairotu pateicību Dievam par godu. Tāpēc nepiekūstam, bet jebšu mūsu ārīgais cilvēks nīktin nīkst, tomēr iekšējais, jo dienas jo vairāk atjaunojas. Jo mūsu bēdas, kas ir īsas un vieglas, mums rada neizsakāmi lielu, mūžīgu un pastāvīgu godību. Mums, kas neņemam vērā to, kas redzams, bet to, kas nav redzams. Jo kas redzams, tas ir laicīgs, bet kas nav redzams, tas ir mūžīgs. Jo mēs zinām, kad mūsu laicīgais mājoklis, šī būda, būs salauzta, tad mums ir ēka no Dieva, mājoklis ne rokām taisīts, kas ir mūžīgs debesīs. Jo šinī būdā mēs nopūšamies un ilgojamies, ka taptu pārģērbti ar savu mājokli, kas ir no debesīm. Proti, ja mēs tiksim pārģērbti, netopam pliki atrasti. Jo šinī būdā būdami mēs arī nopūšamies un esam apgrūtināti, tādēļ, ka negribam tapt noģērbti, bet pārģērbti, lai tas, kas mirstīgs, top aprīts no dzīvības. Bet kas mūs uz šo pašu sataisa, ir Dievs, kas mums arī devis gara ķīlu. Tāpēc mēs ar vien turam drošu prātu, zinādami, kamēr mājojam miesās, tikmēr esam svešumā un vēl ne pie tā kunga. Jo mēs staigājam ticībā, neskatīšanā, bet mēs turam drošu prātu un gribam labāk būt ārā no miesām un būt pie tā kunga. Tāpēc arī vai pie tā kunga mājās būdami, vai te vēl svešumā, dzenamies uz to, ka viņam labi patīkam. Jo mums visiem būs parādīties Kristus soģa krēsla priekšā, lai ik viens dabū, ko miesās būdams darījis, vai labu, vai ļaunu. Otra ķēniņu grāmata, 17. nodaļa. Ahaza, Jūdas ķēniņa 12. gadā, Hošeja, Elas dēls, kļuva par ķēniņu pār Izraēlu Samarijā un valdīja 9 gadus, un darīja, kas tam kungam Jahvem nepatika, taču ne tā, kā Izraēla ķēniņi, kas bijuši priekš viņa. Pret to cēlās Salmanasers, Asīrijas ķēniņš, un Hošeja tam kļuva par kalpu, un tam deva dāvanas. Bet Asīrijas ķēniņš manīja, ka Hošeja bija derējis derību un sūtījis vēstnešus pie Ēģiptes ķēniņa So,
un vairs nenonesa dāvanas Asīrijas ķēniņam kā gadu no gada. Un Asīrijas ķēniņš to saņēma ciet, un saistītu iemeta cietumā, jo Asīrijas ķēniņš apņēma visu zemi un nāca uz Samariju, un apmeta nometni pret to 3 gadus. Un Hošējas 9. gadā Asīrijas ķēniņš ieņēma Samariju un aizveda Izrēlu uz Asīriju, un tiem lika dzīvot Helahā un pie Haboras, Gozanas upes un Medijas pilsētās. Un notikās, kad Izrēla bērni apgrēkojās pret to kungu Jahvi, savu dievu, kas tos no Ēģiptes bija izvedis, no Ēģiptes ķēniņa faraona rokas, un kalpoja citiem dieviem, un staigāja pēc pagānu likumiem, ko tas kungs Jahve Izrēla bērnu priekšā bija izdzinis, un pēc Izrēla ķēniņu likumiem, ko tie bija cēluši. Un Izrēla bērni slepenībā domāja un darīja, kas nebija labi pret to kungu Jahvi, savu dievu, un taisīja sev kalnu altārjus visās savās pilsētās, gan pilīs, gan stiprās pilsētās, un uztaisīja sev elku tēlus un aštartes uz visiem augstiem pakalniem un apakš visiem zaļiem kokiem, un kvēpināja tur uz visiem kalniem, tāpat kā pagāni, ko tas kungs Jahve viņu priekšā bija izvedis, un darīja ļaunas lietas to kungu Jahvi kaitinādami, un kalpoja elku dieviem, par ko tas kungs Jahve uz tiem bija sacījis, jums to nebūs darīt. Un kad tas kungs Jahve pret Izrēlu un pret Jūdu liecību deva caur visiem praviešiem un visiem redzētājiem, un lika sacīt, atgriezieties no saviem ļauniem ceļiem un turiet manus baušus un manus likumus pēc visas bauslības, ko es jūsu tēviem pavēlējis, un ko es pie jums esmu sūtījis caur saviem kalpiem praviešiem, tad tie neklausīja, bet apcietinājās stūrgalvīgi pēc savu tēvu stūrgalvības, kas nebija ticējuši uz to kungu Jahvi, savu dievu, un tie nicināja viņa baušļus un viņa derību, ko tas ar viņu tēviem bija derējis, un viņa liecības, ko tas viņu starpā bija apliecinājis, un dzinās uz nelietību, un kļuva nelieši, un sekoja apkārtējiem pagāniem, par ko tas kungs Jahve tiem bija pavēlējis, lai tā nedara kā viņi. Un tie atstājās no visiem tā kunga Jahves sava dieva baušļiem, un taisīja sev izlietus tēlus, 2 teļus, un taisīja arī aštartes, un metās zemē visu debesu spēku priekšā, un kalpoja Bālam. Un tie lika saviem dēliem un savām meitām iet caur uguni, un devās uz zīlēšanu un vārdošanu, un pārdevās ļaunu darīt tā kunga Jahves acu priekšā, viņu apkaitinādami. Tad tas kungs Jahve ļoti apskaitās par Izrēlu, un tos atmeta nost no sava vaiga, ka nekā neatlika, kā vien Jūdas cilts. Un arī Jūda neturēja tā kunga Jahves sava dieva baušļus, bet tie staigāja Izrēla likumos, ko tie bija cēluši. Tad tas kungs Jahve atmeta visu Izrēla dzimumu, un tos iegāza bēdās, un tos deva laupītājiem rokā, kamēr tos pavisam atmeta no sava vaiga. Un viņš norāva Izrēlu no Dāvida nama, un tie cēla Jerobeāmu, Nebata dēlu, par ķēniņu, un Jerobeāms novērsa Izrēlu no tā kunga Jahves un paveda tos uz lieliem grēkiem, un Izrēla bērni staigāja visos Jerobeāma grēkos, ko tas bija darījis, tie no tiem neatstājās, tiekams tas kungs Jahve Izrēlu atmeta no sava vaiga, kā tas bija runājis caur visiem saviem kalpiem praviešiem, un Izrēls no savas zemes tapa aizvests uz Asīriju līdz šai dienai. Un Asīrijas ķēniņš atveda ļaudis no Bābeles un no Kutas un no Avas un no Hamatas un no Sefarvaimas, un tiem lika dzīvot Samarijas pilsētās Izrēla bērnu vietā, un tie iemantoja Samariju un dzīvoja tās pilsētās. Kad tie nu tur sāka dzīvot un to kungu Jahve nebijās, tad tas kungs Jahve sūtīja lauvas viņu starpā, kas citus no tiem saplēsa. Tādēļ tie runāja uz Asīrijas ķēniņu un sacīja, tautas, ko tu esi aizvedis un kam tu licis dzīvot Samarijas pilsētās, nezina tās zemes dieva tiesu. Tādēļ viņš starp tiem ir lauvas sūtījis, un redzi, tie tos saplēš, tāpēc, ka tie nezina tās zemes dieva tiesu. Tad Asīrijas ķēniņš pavēlēja sacīdams, novediet uz turieni vienu no priesteriem, ko jūs no turienes esat aizveduši, lai tie iet un tur dzīvo, un lai viņš māca tās zemes dieva tiesu. Un viens no priesteriem, kas no Samarijas bija aizvesti, nāca un dzīvoja Bētelē, un tos mācīja, kā to kungu Jahvi bīties. Bet tik katra tauta pati sev taisīja dievus, un tos uzcēla elku kalnu namos, ko Samarijas ļaudis bija cēluši.
ik katra tauta savās pilsētās, kur tie dzīvoja. Un Bābeles ļaudis taisīja Sukot Benotu, un Kutas ļaudis taisīja Nergalu, un Hamatas ļaudis taisīja Ašimu, un Avieši taisīja Nibhazu un Tartaku, un Sefarvaimieši sadedzināja ugunī savus dēlus Adramelekam un Anamelekam, Sefarvaimiešu dieviem, un tie arī bijās to kungu Jahvi un cēla sev kalnu priesteļus no ļaužu vidus, un tie viņiem upurēja kalnu namos. Tie bijās to kungu Jahvi un kalpoja arī saviem dieviem, pēc ik katras tautas ieraduma, no kurienes tie bija atvesti. Un līdz šai dienai tie dara pēc tā pirmā ieraduma. Tie nebīstas to kungu Jahvi, nec dara pēc saviem likumiem un pēc savām tiesām, nec pēc bauslības, nec pēc likuma, ko tas kungs Jahve Jēkaba bērniem pavēlējis, kam viņš deva Izraēla vārdu. Tas kungs Jahve ar tiem bija derējis derību, un tiem pavēlējis sacīdams, jums nebūs bīties citus dievus, nec to priekšā mesties zemē, nec tiem kalpot, nec tiem upurēt. Bet tam kungam Jahvem, kas jūs izvedis no Eģiptes zemes ar lielu spēku un izstieptu elkoni, to jums būs bīties, un tā priekšā jums būs mesties zemē, un tam jums būs upurēt. Un jums būs turēt likumus un tiesas, un bauslību un pavēli, ko viņš jums rakstījis, to darīt visu mūžu, bet citus dievus jums nebūs bīties. Un derību, ko es ar jums esmu derējis, jums nebūs aizmirst, un nebūs bīties citus dievus, bet jums to kungu Jahvi savu dievu būs bīties, tad tas jūs izglābs no visu jūsu ienaidnieku rokas. Bet tie neklausīja, bet darīja pēc sava pirmā ieraduma. Tā šīs tautas bijās to kungu Jahvi un kalpoja arī saviem elku dieviem. Arī viņu bērni un bērnu bērni dara tāpat, kā viņu tēvi darījuši līdz šai dienai. Hozejas grāmata, 6. nodaļa. Klausieties jau, ko tas kungs Jahve saka. Celies, tiesājies ar kalniem, un pakalni, lai dzird tavu balsi. Klausieties, kalni, tā kunga Jahves tiesāšanos, un jūs stiprie zemes pamati, jo tam kungam Jahve ir tiesas lieta ar saviem ļaudīm, un viņš grib tiesāties ar Izraēlu. Ak, mana tauta, ko es tev esmu darījis? Ar ko es tevi esmu apgrūtinājis? Atbildi man! Es gan tevi esmu izvedis no Eģiptes zemes, un tevi izpestījis no vergu nama, un tavā priekšā sūtījis Mozu un Āronu un Mirjamu. Mana tauta piemini jau, ko Balaks, Moaba ķēniņš, izdomāja, un ko Bileāms, Beora dēls, viņam atbildēja, no Sitimas līdz Gilgalai, lai tu atzīsti tā kunga Jahves taisnību. Ar ko es iešu pretī tam kungam Jahvem? Kā zemošos augstā dieva priekšā? Vai iešu viņam pretī ar dedzināmiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Vai tam kungam Jahvem būtu labs prāts pie 1000 aunu, vai pie 10 000 eļas upēm? Vai došu savu pirmdzimto par savu noziegumu, savas miesas augli par savas dvēseles grēkiem? Viņš tev, cilvēku, darījis zinām, kas labs, un ko tas kungs Jahve no tevis prasa, tikai taisnību darīt, žēlastību mīlēt un pazemīgi staigāt sava dieva priekšā. Tā kunga Jahves balss sauc pilsētai, un gudrs cilvēks redzēs tavu vārdu. Klausiet zizli un tam, kas to ir aicinājis. Vai ļaunā namā vēl paliek netaisnas mantas un tā sasodītā mazā ēfa? Vai nenoziedzīgs būšu pie ļaunā svara un pie maisa ar viltus svara akmeņiem? Tās bagātie piepildās ar varas darbu, un tās iedzīvotāji runā melus, un viņu mēle ir viltīga viņu mutē. Tādēļ arī es tevi ievainošu, un tevi sitīšu, un postīšu tavu grēku dēļ. Tu ēdīsi, bet nepieēdīsies, un tavs vēders būs tukšs, un ko tu nesīsi, to tu neaiznesīsi, un ko tu aiznesīsi, to es nodošu zobenam. Tu sēsi, bet nepļausi, tu mīsi eļas ogas, bet ar eļu nesvaidīsies, un jaunu vīnu darināsi, bet vīna nedzersi. Jo tur cienīja Omrija ieradumu un visus Ahaba nama darbus, un jūs staigājat viņu padomos. Tādēļ es tevi nodošu par postu un tās iedzīvotājus par apsmieklu, un jūs nesīsit manu ļaužu negodu.